Šodien huligāns riktīgi izpsihojās un atkal saplīst gāzes trosīt. Otrā pēc kārtas, otro reizi. Un tagad bez gāzes brauc mājās. Naktī. Nezinu, 11 naktī vai cik. Piektajā ātrumā bez gāzes, jo nestrādā, nav gāzes trosīt pušu. Visu. Naktīnas tramvajs te nebrauc. Ātrāk, ātrāk. Fū, nebija tramvajs. Labi, naktī jau tramvajs nenāk. Cik garažā ir? Mīnus 5. Nu ko, vakar izbrauc pirmo reizi? Un šitā te viņa atkal pārplīs. Es nezinu, ko man likt. Trosīt ir no E30 oriģinālā, bet dzinējs ir no 7. Bumera. Jātiek pie drosils atkal klāt. Šodien sestdien, šodien vajadzētu pavizināties. Āci jāsatais. Piksu riktīgi. Okei. Nu. Tagad tur tik klāt. Un notrūka atkal. Otrā jau. Tāks, tas ir... Nu lūk, kruķis izdomāja uztaisīt no velospēda trosītes, viņa ievēra iekšā, vecajā apvalkā, jo šitas dar ideāli. Jo šitai trosītei, kas bija, ir divreiz lielāks sūdiņš. Tikai man vajadzēs salonā kaut kā viņu savienot. Pamēģināsim, kā būs. Sūdiņš otrādāks. Tā ir velospēda trosīte. Šī manā. Kāpēc šim tad neies? Tā. Tā, mums trosīt steigā.
galam. Forši. Tikai nezinu, kā salonu pievienot. Bet tā jau forši viss sanāk pareizi. Nu, saskrūvē no Shimano velospēda. Velospēda trosītes. Uztaisīja jaunu gāzi trosītes. Es ievilku šeit jaunu. Vecajā falkā. Te vēl var regulēt. Un salonā. Salonā saskrūvēju ar šitādu te elektrības. To tur palika reku garums vēl šitādu te. Spiežot gāzi. Viss strādā. Rekurs. Paspaidīšu gāzi. Un... Opā, viss strādā. Nu super, nu. Tagad vēl lasīju kopā visu pārējo. Viss saliku. Viss laikam super. Tagad jāpamēģina jaunā trosīte sāies. Shimano. Super, viss sanāca. Run. Run. Reduktors aizmugurējais, atradu, kas mani vaļā. Reduktors. Vai kur atskrūvējies. Paņemšu tūliņu te un pievilkšu skrūvītes. Viss būs labi. Varēs braukt.
nekur. Tikai vajag citu instrumentu. Ok. Nu, un šitā pat pievilkšu un vairāk nekustās reduktors, un tas pats būs jāpievelk arī otrā pusītē. No lielas jaudas krīt reduktors nost, un pārējās skrūvas jāpārvelk. Run.